Eksāmenis un viņa kaut kādas tur, nu, pārbauda to, bet neesi sodīts, un ko tur Jā, man ir arī ten brīdinājums. Jau un pēc tam ir braukšana. Jā, no kārta. Braukšana, jā, tev vienmēr jāmēr. Jā, tur vajag lielo straķi un divasēm piekabu ar bloķi. Viņi jāiestu starp konusiem atmuguriski. Jā. Viņi pēc tam jānokabina, tad jāpārslēdz ātrumu, jāmāk pārslēgt ātrumu, viss tā. Un tad apakaļ jāpiekabina, un tad pareizi jāizskāp no traktora, citādāk to viņi filmē. Ar mugurēkā. Kā... Kamera tieši pie brevi. Filmē, bļaļ? Duris un uz sejas izskritīja visi. Ei, tu dirži, bļaļ, idiot. Kā parasti to dara? Viņi filmē, viņi to parasti filmē, jo es nezinu, kāpēc. Tas, laikam tas ir oficiāli, jā, ne? To, lai var apnu, ja, ja nu kas, lai var apliecināt, jā. Jā, jā. Kur tos salmas jums tam golim liekat? Zem dirsas? Tur iekšā... Iekšā, tur, kur tu sūdz grāb ārā, tur tā uz to, tur aizbrauc uz to pelēko pleķi, un tad viņi pazūd. Jā. Oblē, tagad jau uz 240 FPS. Es tagad, Laura, zin, ko es biju pamanījis, kāpēc es vispār sāku akstīties ar šito visu. Ar ko? Nu, ar kompi, kas viņu te sāku bakstīt. Kas tev tur bija? Kas, ko? Es jau nebiju, es nezinu. Nu, es tagad viņās, ne, nu, es ieliku ramiņu vēl klāt. Nu. Un vienkārši tā bijās ieslēdzu tā kā testa paskatīties, cik man iet tas viss. Un skatījos, ka man rams vispār gāja uz 1333 frekvence. Tu nebija uzlīdz diosā? Nebija biosā, nemainīts. Es, nu, es tagad visu apdeituju biosu visu. No, tad jau kaut kas sāka žagoties? Man nē, nesāk, es vienkārši pieliku klāt vēl, nu tagad man ir 3.2 rams. No. Un es vienkārši gribu, nu, ieslēdzu paskatīties, kā strādā, kā iet. Vai jūt atšķirību kaut ko teorētiski. Jā, un beigās skatos, viņš man frekvenci rāda vispār, blin, santīmus. Jā, jā. Un tikai tāpēc es sāku līst tur iekšā. Beigās pie reizes arī overku lakoju bišku. O, jā, ču vienas čupas varāk nav. Tu ramu overku lakoju? Nē, nē, nē. To CPU. Ah. Nu, tā pirmās paudzes neko daudz nevar overklokot, cik es saprotu, viņam ir baigi maz tā. Nu, šitais skaitās līdz... Nu, man ir 3.6, jā, viņš skaitās jā. Līdz cīpa 4.1, bet man pat 4 kārās. Es tad uzliku tagad 3.8 ar pusi. Ah, nu, normāli. Čau, mafuz. Mādi, jā. Tad jau labi. Tagad man iznāk, ka viņš iet 3,7 tagad viņās uz spēli tērē. Mm-hmm. Jā. Rams tā arī astoļi tikai iet. Visi tie pārējie man ir lieki. Nu jā. Ah, nu jā. Un cik... Nu video karte man iet uz gandrīz pilno. Jā. Bet tas ir, es nezinu, kā tas ir. Rāda apjomu, ka viņš izmanto visu, bet... Pielietojums... Cik viņam pielietojums? Normāli, sezonā. 3,5-3,7%. Nu, man tas pats ir tagad, jā. Tieši tas pats ir. Normāli mufuze sezonā. Ko es gribu... Cik tev ramam ir orģinālā? Es neredzu. Kas, frekvence? Nē, es... Jā. Frekvence man ir 2,6,6,6. Aha, tev, man ir 2800, jā, nu es nopirku. Bet tipa, tu zini to prikolu, kad visas tās frekvences, kas rakstās, jā? Jā. Tas ir overclocks, jo parastā standarta frekvence viņam visiem, pilnīgi visiem ramiem skaitās 2133. Jā, tas viss ir viss. Vispārējais ir overclocks. Tā ir aļo. Tā. Jā. Labdieni. Servers pat vairs nežagojās, ka tik daudz nāk iekšā. Jā, man ar tagad 75 FPS, tagad es braucu garām sētē. Es nezinu, man nav, es izslēdzu ārā to FPS. Nevis izslēdzu, bet man tas BIOS izrubīja viņu. Es neieslēdzu tagad, bet man iet patiesībā ļoti skaisti. Jā, ir labi, bet tagad vismaz bļē. Tā, Ansi, es braucu pie tevīm, laikam pa nepareizo ceļu aizbraucu, bet pokoj. Jep, es aizmirsu. Tā, cik tev procenti... Ah, tev vēl daudz paspējuši aizbraukt. Paspējuši.
Kā jauniņais rukā, tā kā joptoja. Es. Jauniņais rukā, ričīs tā kā te. Kur tā fūra palika vispār jau? Nezinu. Fūra tur? Es arī nezinu, neprast man. A ko metriņš dar? Metriņš maz nav serveri. Viņš iepārši veda sūdus ar mani, un tad viņš izgāja ārā, un es nezinu, kur fūra palika ar to. Nav atlikta vietā? Kas te? Nav atlikta vietā? Nezinu, es neredzēju, kur fūra ir. Tu palūrēsi. Ar sezonām normāli. Jā, fūri mājā. Nu, tad tu var ņemt teorētiski fūru kraut, vai kā? Teicu, fūri mājās nolikt vietā. Sezonā, nu. Jā, tagad daudz labāk, jā, neraugt, nežegojās, tiešām brauc pa ceļu, nav tas... Ļoti skaisti, tagad ļoti skaisti. Jā. A, ir vēl maksimālāka pak? Nē, nav, man jau te prasīja jau... Jā? Jā, visu vakar tāds. Jā. Paņemt maksimālo, es saku, nē, čali, tas jau ir vakar. Tā, vairāk nav, jā. Uz 12 rāmu ņemt. Tā cik 12 izmaksā? Nav. Nav? Nu kā int... Turreiz divi, es domāju. No jā? Nav jau. Šis ir maksimālais... Lielākais, ko piedāvā, jā. Maksimālais pakalpojums. Es nezinu, varbūt citur arī, bet nu es... Varbūt kādam, ja tur stāv visi šitie te virsū, 11 šitais rams virsū, nu. Jā. Karuči, lielās kartas varbūt arī tad ir. Mhm. Ka ir 11 ramu var dabūt. Jā. Nē, ir tagad labi. 10-80 TI, šitie 20-80. Jā. Tad varbūt pie tiem arī var dabūt. Šitam laikam lielākais ir 10-60 un tās paudas. Jā. Nu redzēsim, kā būs ienāks, kad vairāk iekšā tu redzēs. Pagaidām jau neko nejūt. Nē, tagad viņā zolīd iet. 6 jau bija tā, kā jau sāk raustīties jau ātrums. Nē, nu... Man jau varbūt arī tas, kad arī bišku tā kā es savējos tagad viņās paspēlējos ar to overclockoju varbūt, es arī bišku kaut ko dot. Mm-hmm. Nu, bet uz serveri jau it kādies vai. Lansi? Arī, pa tiem ramiem runājot, ir Facebookā šodien viens pārdev kompu. Jā. Vien pa rams 7, tāds viss nav, ne? Kāds? 7 nav ramu. Nē. Ja viņš piekstīs 7, es ar tā sāk domāt. Kas tas par ramu 7? Tāds Facebookā tādi ir ierakstīti. Bļa, kaut kas te neiet. Salots! Viņam, evo, moš viņam rams ir 8, bet maksimums iet uz 7. Tiek lietot 7. Viens gigabaits nomirgu. Jā. Nē, nu varbūt viņš... Tu tikai atceries Ants sēt, kā tev tie cipars atceries. Jau paskatījās pielietojumu. Es viņš zinu, 4. pēdējā slīja. Uz 8. Tāpēc... A viens ar tas nekas nekaitēs. Vat tā. Sēkla. Labas ziņas. Kas ir? Man pagarinās brillei. Pa nedēļu. Kāpēc? Nezinu, man mutei tikko ieslēdz ziņas. Un tikko kliedzi man pagarinās. Ev, Ričī, bļē, brīvlaiks nedēļu airāk, bļē! Šo taisi otru vaļā. Oi, bļē, tā labi, tā. Sēkla, tā, tev ir. Diesi te kaut ko teica, lai ņem trešo sēmašīnu, bet nu... Ķipa, vai kāds sēj. A, kuram ir New Holland šis zilais? Alvim. Tas ir Alvim, jā, čau gūst. Vaļo. Tā man jābrauc apakaļ pie Slavika. Tā, tev tur vēl daudz jāsai, tas 3-4. Es gan nē. Ok, tu laidīšu pie tevi. Tagad. Alvs vismaz uzrakstīja Discordā, ko sēs. Jā, kurā laukā, viņš jau izplānoja. Izplānoja, un mēs sējam. Es kāds 4 reizi izlasīju pa jaunu, lai ne toči neilsēju to, ko nevajag kādā. Jā, tas ir labi, jā. Man tas pats būtu jādara.
51. un 61. ir kukurūza. Kukurūžņiks. Ja teorētiski kāds var braukt sēt kukurūzu arī. Bet vajag lielā trapa dubultajām likt. Tu taču pats skatījies, teica, ka nevar vēl. Nu, Fergusons jau ir. Metriņiem Fergusons jau ir. Tos intām jāprast, vai var sēt kukuru, bet tā ir alga. Intā apskatījies, jā, vai kas tur ir ar to sēšam, es nesapratu. Ik laiks ļauj, bet temperatūra esot pa zem. Kukurūzai jābūt ir desmitniekam. Ir seši tagad par zemi. Bet nu it kā pēc laika vārt. Jā, pēc laika vārt. Zemi vajag 10 grādi. Jā. Nu kā, 100 punkti būs iesēt, tad tu varēsi. Bet raža kritīsies tikai... Nu jā, gan jau tur būs kaut kāds. Nu tas zemes, temperatūra zemes. Man vien brīd bija tā, ka varēja sēt, jā, bet es iesēju, bet nekas neizauga. Nu jā, tā varbūt. Tā gadās. Arī, jā, viņa nosala, nu izsala tā kā. Jā. Tā ir. Tad es tā brīdī to sezonu īsti nesapratu, bet tad es sāku saprast, kā to dar. Блин, не знаю, брат, но цели, да? Ну, Ричи, Нью Холланда мир 7 стунц, а не? Еп. 7-3. Ну, бля. Тас, ну, ган бия атр там трактором. Viņš jau pats pirmais jau bija. Es trīs, manam traķi bija 30 stundas jau, 30 dienu noskačāt jau. Pēc būtības ir jau 151,5. Jā, jā. Ja nebūtu lietots pirkas, ne? Bet lietots iznāca izdevīgāk. Tā jau ir. Tā, puši klau. Tā, garaža, jāpastās sēmašīnas, bre. Seši metri. Man jāiziet ārā, man noņēma štūra iespēja. Atkal, bre. Jobanais dievs, jo visu noņēma štūra. Labiļa. Arek Slaviks tur ir. Kāds berzē ropas tūlīt, bet ļekas tūlīt nākuj kaut kur. Večki jākur. Tur ir tūlīt, man nav. Tā jau ir tā problēma. Kas nav? Večkas. Kur palik? Dzīvoklis, vecīt. Ā, bet nu dzīvoklī to jau tur ir centrāli, tur jau jābūt normāli. Madonā jau vēl labāks. Viss atkarīgs no... Kāds kurina mājā vispār ir kaimiņš kurina. Nosaut no tās grītas, viņš par ziemu vispār nekurina. No mums tā augsti. Vai? Visi kaimiņas salas. Aizķēros bišķi. Ar ziemā normāli kurina. Nē, ziemā, bet vasarā. Vasarā, bet...
kas tā var. Kāpēc viņš bija vēlreiz? Nesaprotu. Aļo, Valdi. Man tā liekas, pupiņi tev te pietiks. Man tā liekas, ka tev pietiks te. Halu, halu. Ah, man pietiek. Halu, kas jauns valdi? Nekas. Nekas jauns valdi nav. No. Zīve normāli. Nekā jauna. Viss tas pats vecais. Mājā sētā. Sētā kaut kur jābūt. Sētā, jā. Sētā, ko viņi parasti stā, jāstā. Es nezinu, kur viņi stā. Mājā, bre, tur man dizēja blakas sanā. Tur, ko tu spēlnāji. Kas serveri? Serveri Banners, Pupiņš, Ints, Ants un Ričijs. Viens no jaunajiem. Ričijs TV. Ričijs TV, jā. Tas tas bija, what the fuck. Nahu viņi tā lako. Lako. Viņi tie parāda hakus? Nē, es jā, hakers arī ievēr. Ā, kur tikai hakers spēle? Nu, viņš nehako, viņš ieskās kā tie. Jā, uzvedās. Ir arī tādi, kas ir hakers server. Nu, kur visi hako, cik vienot. Mm-hmm. Bet tur neko, admin tur neko nedara. Nu, tas jau loģiski, tas ir domāts. Tur jau pārdags dažas. Jā. Tur ir nenormāli pārdags izskatās. Kas spēlē, ble. Barnas. Pince. Vēlreiz. Tad pacēlās tāds jautājums, kā pat nezālēm nomidos. Jā. Kāda miglotājs ir 18 metri. Bet šitam nevarēja palielināt? Mums nebija šitais? Es... Man nevarēja. Kā tā? Jā, 18 metri. Jo Kvernelandam var 18, viņam 24 līdz 40 metriem pat var šitie iet. Aha. Uzlikt uz spārnišu. Skatoties garažā, redzēja, ka ir 18 metrā bija. Jā, nu tur var pielikt klāt, ja tev vajag to platumu. Jā, jo no čau, Endi, no kur minerāļu tūtēm ir 24 metri. Nu, kas es atceros no pagājušais reizes, ka 24 metri. Kas, Endi, ar tevi būs, te tu nāks spēlēt, kur te tu pirmies pazudi? Ja modificēt, vienkārši garažā rādās tā. Var būt. Tā, viņš neuzrāda, vai tur? Nē, ja te lielajiem kaisītājiem tas pats bija rāpto stoku platumu tagad. Klausāties par kādam nenormāli kopē, trīs reizes sevi dzirdēt. Diez vai man, diez vai. Es ar nevienu nedzirdu. Man, nezinu, man divas reizes visu laiku kopē. Man ir itīnā. Kas, Endi, kura mums ir, ko tu prasi? Problēma atrasināt. Endi, ir jānāk Discordā runāt. Un tad arī nākt serveri. Nav tā... Jo manā YouTube skanēja polnā. Un tāpēc domāju, ka mēs... Divas reizes atkārtoju.
Gados arī tā. Ir spēlēšana noteikti tikai tad, ja tu nāc Discordā runāt. Tāda spēlēšana nav, ka tu nenāc Discordā un ienāc vienkārši. Nē. Tāpēc arī tas Discords ir vajadzīgs, tāpēc es teicu, ka ir jārunā un tam līdzīgi. Čau, Marek. Nē, mēs ar galvenais labā, īstenībā labāks ir, jā. Turās ar 35-40. Nu, man normālā mēs turās. Kāli tagad tiek. Uj. Kas arī? Nu, nē, mēs jau ir katram savus atkarīgs kāds internets. Nē, nu, arī jā, bet ir labāks nekā vakar. Mēs tad ar, vakar jau bija, jā, vakar bija piedzīvojumi ar to, ja mēs. Bet tagad ir daudz labā. Un vakarē mēs bija turējās tāpat kā šodien tagad turā. Visu laiku balts. Es tagad mēģinu tikt ar piekabu no cukām. No cuka, kurš tie noliek. Iesprūdi. Iebrok mīrīgi varēja. Ā, bet ārā tik bija grūti. Iztumies ārā atmuguris, tas arī viegli. Es jau daru tagad tā. Brāns, cik tev daudz jāsaibu. Višķi? Višķi ir, jā. Nu, bļa. Viss no kaut kā atnāk. Vēlāk apstīšos. Kam izdomāts kaļķis? Zemes šitam te, lai pH līmeni uzlabotu. Kur es to... Kur mums tagad te, kur šitie lauki. Tā, kur bija. pH redz. Viss ir nokaļķot, pH līmenis ir zaļš labs. Bet ja nebūtu, ja piemēram ir sūdīgs pH līmenis, nu, redz, piemēram, ir šitā jau. Bet tad nevar. Es nākamā sezonā tur jau uzmauc vēl bišķi. Tā. Kā kurā vietā zemī? Citur mals, citur smiltiņi, citur, nezinu, virts. Tā, īsti teorētiski es varētu braukt darīt kaut ko citu. Jo. Te sēkli ir ansim nolikta. Un pupiņš nākamā brauks sēt kuru. Pies pirmais, seš pirmais kukurūz ir. Nu, droši vien, ka tur 40, tais vai kurš tur bļa. Nē, tur bija jā. Tā, ka. Pietiekam procenti. Tā, groving. Tā, 10. Ir jāsēj, tā starpa ir jāsēj. 14. 31. Tā, tad 3. Var sēt 54. Rauzām, 51. Sēžam pirmā ar kukurūzu, 10. Un 14. Lauku ar kviešiem, un 34. Un 31. Arī ar rauzā. Skaidrs. Skaidrs. Pļāķi. Divreiz pacel sēmašīnu nolaicu suka. Da, nitrogens ir labi, bļa. Ko vēl te rādi? Yield. A, yield vēl nav, bļa. 125% yields, o, bļa. Veselība. Paldies. Tevi hendī sašķauda, bļa. Korona. Jā. Nē, banner, man māsā ir korona? Jo. Ir korona. Ei, bet paga. 32. Lauks ir jākais ar minerāļiem, man liekas. Ev. Sabūfers ienāca.
Kurš ir tas sabuferis? Tos. Bija ceturtais. Trīs otrais, reku, tas zāles laukas. Rāda, ka ir nula, vispār dirsā ir nitrat. Tas nozīmē, jā, ar minerāļiem jānomauc. Vai ne? Jā. Tad es pisīs nomraukt ar minerāļiem to. Tad jau sanāk man ar fūru jābrauc tur. Kāda fūra? Tev nekur ar fūru nav jābrauc. Kāds sakars fūrē ar minerāļu kaisīšanu? Nē, nevar, man. Tādā ziņā, tāpēc tā es te... No, no, you fucked up, you miss some milk. Yeah, he needs some milk, to veceni vajag. He needs some milk. Čo harāl, jā. Nu, Marek, tas tev vēl nav nākotnē iespējas ar mums spēlēt. Tas ir atkarīgs, cik tev gadi un kā cik liela vēlma tev ir spēlēt vai paspēlēt. Vai tu arī vās, pilngadīgi. Nu, zini, pupiņš, man liekas, ir atmets, jo cerība kāda māsa nav. Man tā liekas. Viņam nezvēj baļ visas tālu, vai, bļaļ, nezinu, tur mazgadīgas, vai kas, bļa. Vai ar piekabēm? Jop. Jā, nāk, visu. Parasti ir komplekts, vēl, reti trāpās, bez. Ā, bļa, rocēm norotas, nu, kāpēc neic priekš. Vēlam jau ir lielā vecums 18 plus. Zin kā, tā kā veikalā tie labākie modeļi jau pirmie tiek izgrābti. Jū. Pats vainīgs, ka netika akcijas dienā. Tā, ir jā. Nu, Marek, noskaties pieteikumu video. Ā, es neieliku to linku aprakstā 2 mēnešu apakā. O, 10 eiro konta. Nē, nē, to nedrīkst biedēt. Vai 24 prekškās? Noskaties to 2 mēnešu atpakaļ pieteikumu video, uzrakst pieteikumu, un tad jau. Jā. Čau, Mārts. Parē, es te paņemšu no siena kluči, te viss apgāzīsies, jo, te kaņas. Te tā zāle laikam ir uzaugusi tā, ka viņu ir pļaut tik lieli, vai arī man izliekas. Tā tāda baigās puķītes jau ir jau, bļa. Jau margrietiņas zied, jā? Pienen. Ok, Mārtiņ, labi, jā. Kā tevi sauc Discordā? Ā, kā tu starpju, ko man sauc Discordā? Es pats nezinu. Nezinu. Farming Lords. Jā. Farming Lords. Atnāca piekabe. Riču, nāc, šo izreida būs. Paša, vajag būs. Nē, nekaisās tas lauks, tāpēc, ka viņš laikam ir pilnībā izaugusi tā zāle. Tā varētu būt. Jā, brāc, pļaut. Jā, gaz nostad. Nu, tad labi. Tad varēs laikam. Nē, tā sēšana īstenībā, cik tad te ir palikusi tie mazākie lauki. Nu, labi, Ansim vienīgais. Nu, kā, rekur vēl pie 23. Es vēl āru to mežu augšā. Tas jau vēl pēc tam... Pēc 40. meša, ko es pabeidzu uzvārt, tas ir ar to bakstāmo jāsaduri. Jā. Tā, citais jau arī. Tu vari atbraukt rekur bakstīt čista tos mežus, jo mums nav nekādas informācijas par viņiem. Nu, tur, kur es esmu pie 23. lauka, un otrs tur tas tajā galā pie 40. Pēc 40. jā, blakus, tur varēs redzēt, ka... A, ko tu Inta tagad dar? Es aru to meža vietu. Bet vajag tā smūkli tā, lai visu nosēdz, jo citādā... A, bet tur jau, pagāj, vai tad Ants nepabeidz ar, tur jau nošķeldot vēl paliko? Nē, taču visu nošķeldojām mēs, es pabeidzām šodien. Ā, pa visiem savācāties un pabeidz, ā, nu tad jau labi. Nu labi, tad es, aiz pie kā es viņu varu, bez pie traktoru, var likt to aparātu klāt? Var. Tā, labi, visi iztaisīt analīzes tur.
Tā, tikai kur tas aparāts stāvē, kaut kādā šķūnī? Jūs te... Tur pa kreisi, un tad pa labi. Iparam šķūnī. Ah, sapratu, jā. Vienam šķūnim ir nosaukums. Tā, viņam tā jums iedalīts jau, jā, piparšķūns, jā. Jā. Vajag tikai tā kā Minecraftā zīmīti uzlikt. Jū. Nezinu, ir tāds mods, taču nekā var katru kaut ko... Nezinu, diez vai. Nē, nu varbūt... Kartē kaut kādas zīmes ir liekamas. Bet vai tās zīmes ir aprakstāmas, es nezinu. Tās nekas, ka pāris kluči metās, es pie tūkām iekšā. Nu, tur, kur viņiem sūda tā teja, ko viņa. Nu, Mark, par to pieteikšanos, pa uzaicināšanu Steamā, tas jau, tas jau pēc tam, tagad tev nav mani jāuzaicina nekas Steamā, neko, tu pēc tam arī viss nokārtos, ja tu to pieteikumu es atsūtīsi, tad arī pēc tam to visu kārtosim un runāsim. Jā, jā, nu jau tā, ka mēs visiem tagad. Jā, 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 jā. Bišku pa šerpu jau. Nebūs serveri vietas. Nu, vēl jau var palielināt skaitu, bet nu... Nē, nevajag vairāk par 12. Man liekas, nevar... Jobani rod, bļaģi, otrā reize jau. Bļa, tas jau saules mēt. Isis. Instinkt, bļaģi, izspiego mani, bļaģi. Tik skatās tik kūlenis aiziet. Nā, viss ir kontrolēts, tas bija slidens ceļš. Ļāģ, zēd, kas cikais vienmēr tādā laukā trāpa, kur kaut kāds sūda lielais elektrības staps pretī sanāk? Nu? Tieši lauku vidū, bļā! Nu, fik, bļēd, viņus. Tev vēl celmus vajag, es vēl zālē atradu celmus. Jā, kā ar... Tu nevar jau viss ieraudzīt tādā. Nevar. Aro, tad tu aizķiet... O, neku vēl viens. Ā, tad man ir izcinājums, es braucu pakaļ. Gan šā... Priekšā, jā. Jā. Es jau tā te ar tos braukāju apkārt visus lasīju žagariņus, visus asmaltināju. Kā ne visu. Tā jau vēl malka mētājās kalnu kalniem. Bet tur diezgan normāli pēļķīci tai lauka. Šitai jā, jā. Tā arī 54. ir diezgan padaudz. Viena ir tāda diezgan paliela. Nu kā jau pavasars, bļa? Tā tajā ielējā, jā, tajā. Ko cukām dot ēst? Cūkām tur bija tas tur mikseris. Tur ir mikseris arī, jā. Jā. Blāks tai cūkām. Lielai torni. Tur tāds tornis. Tur ir mikseni, totāli mikseni iekšā ielikts. Jā, tā jau. Tā tikai jāatrod, kur tagad atrodas. Jā, skatās, lai nevajag kaut ko uzpildīt, bet būtībā tur paika ir. Tas šķeldotājs. Metriņš šķūnī būtu. Šķeldotājs ir šķūnī tajā, kur pie cūkām. Blākus tajā es noliku visu. Tur, kur cūkām tas lielais tas bija, kur agrāk stāvēja. Ā, ok. Ai, jā, Mark, nu, es domāju, tas būs diezgan drīz. Es domāju, nebrīnies pat rītā. Pēc dirs tev vienreiz. Kas ir? Vēl liekas. Nu, viens jau mums te gribi negribi, man liekas, atkrita šodien. Divas reizes mēģināju. Nē, viņš jau... Āre, kur jau... Viņš jau teica, ka nenāks, jā. Jā, jā, nu kāda jēga, ka viņš nevar ienākt. Kamēr dabu... Viņš teica, kamēr dabūs normāli datoru, viņš nenāks. Jā, jā. Tu gribi teikt, man ar to traktoru šķūnī būs jābrauc iekšā, bļa? Es iebraukšu ar viņu. Ā, iebraukšu.
Blin, es iebraucu ar visu meža tehniku, tu ar šito neiebraucu. Es ar visu frontālo un man tas metriņa fens tā bija nokrauts, jo kādi. Alls vienāk pie sēšanas nav ticis visu lauku nosēt. Nē, viņš jau deviņos, viņš teica, ka būšot. Viņš teica, var būt, un tad teica, viņš būšot. Tad līdz tam laikam nepaspēšu, varbūt paspēšu to lielo lauku apsēt. Nu, diez vai. Reķiņējuši pēc kā 10 minūtes. Vai tad tu 10 minūtes laikā paspēšu? Nē. Blē. Tik ātri jau, 9 būs jau. Jo. Bār 9 jau ir. Jo, man ir. Tā ka viņš jau kavē teoretiski. Oi! Ievilk banero, ble! Pacelsim augstāk bišķi. Baners pacel, pacel kabīnes augstumā un... Un tiekšā kabīne. Ieslēdz. Bre, kur prātīgi. Norauj tu būdu. Čo vēdī? Mēs sezonas modu spēlēm uz sešām dienām. Jā, labvakar, Kaspers. Kā pirmais sniegs? Ai, Edī, forši? Nē, tāds diemīgs sajūta vismaz. Tu vismaz šito jau točam var nosaukt. Tev vēl ir vai te vispār? Mums tas jau šita sāka kust jau Jelgavā. Vēl ir, pa brīnum. Ir tāds mīgs cir, bet vēl ir. It kā pēc tam sāka krist atkal, bet nu tā pilsētā tur praktiski nebija, tad es žļurga vien bija. Tur jau tās mašīnas braukā un silts. Ātri vien izkūst. Rīgā jau sniegot, jau gaisā jau izkūst, jau te nonāk līdz senei. Jā, jā. Tur toču tā varētu būt. Nē, nu, jā, Dalas pusē jau varētu būt pašokrāk, bet nu ir. Ir jau redz, ir tas sniedziņš. Bet nu tagad viss jau, tagad jā, visas dienas būs silts. Būs pļurē apakaļ. Nu, tak jau visu jau trešdien jau atkal solas siltu laiku. Rītā jau tikai, man teiks, jau plus viens pa dienu nebūs jau, man liekas. Jā, kaut ko tā teica pa rādžiņu. Jā, būs silts jau. Nē, es aizķeršu, bļēd. Varēšu iet zāģiet malu, kad kaut kaut nebūs augsts. Bļē, uz divām riepa. O, cik labi, bļē. Kad tu izņem to smagu mārā, bļē, tad ir baig. Nu, tas jau it kā traktoram neatiecās pareizi. Oj, bļēd, Riči! Krapi, bļēd! Tas tik dod! Es braucu pa pareizo pusi, viņš gadījis mani iešķēl. Es pat līkumā tev neredzēju. Tu no iekšas skatu brauc? Pēc galvenais ēdu un braucu. Bļēd, es ne tur aizšāvu, bļēd. Nekā es aizbraukšu pa to starpu, bļe. O, ir vislabi. Kas ir kādā ziņā, kāpēc autiņam elektronika putedi? Kādā ziņā? Es stāstu, ka Fujoks ir mašīnu atslīcinājis. Ak, diez, kurš to valviķi tur ir noslīcinājis, tad peļķē? Labāk, vēl. PCT ielikts, bļā, pirmais mēģinājums, bļā. Bļā, nu stulbeņi, bļā, lienu uz led ar mašīnām, jā, nu tiešām idioti, bļā. Bļā, bet izskat zolīgi jauna mašīna un tagad viņa tur pūks, nahli. Tur ir pizdies motoram, tas ir stabil, ka tur ir čau. Idioti vienkārši, bļā, ko lai saka, bļā. Nu, elektronika, arī visu pa pipel. Salons jau, nu labi, salons, cik ilgi nostāvēs.
Ilgi, nē, tur jau viņš sapūks, nākuj. Paga, ko, Edī? Ūdens, kad ilgi stāv. Edī, tu arī braukāji pa dīķi, jā? Tu arī duls? Viņš jau būs izmirts, tur jau vairs nebūs tas vairs komforts tiem beņķiem. Nu kā būs mērcēti? Es īstu mērcēt. Paga, paga, jūs tu runā pa to rakstu? Ā, ceļš slidens. Nu, ceļš ir slidens, jā, te jau viens. Ā, es tagad tieši brauc mājās pa tums. Viens jau saulīts mēģinājis taisīt pa ceļu mēnestiņus, bļad, iepis malā iekšā, bļad, pa daudz. Katrā krustā kāds mēģina ieliet šķērsā. Mhm. Tika nostājies luksaforā, tik skaties, jau nāk viens šķērsā. Mhm. Tie mums stāstījums, ka reiz bijam paņēmuši savācām cilvēku, jo kādi ilgā teica, acu priekšā, jo kādi gan drīz boltiņā iedeva bembis, jo kādi ir dirs. Sākas ta jankā mest saules un boltiņu gan drīz nošķīla, bļaļ. Ah, izbējas, okei. Okay. Tā, labi, bļaļ. Tā, tagad kā tu taisās analīzes tagad? Kā tas notiek? Ah, nolaiž? Nolaid, pēc tam jāpagaida, pacelsies uz augšu un tad Y nospied. Un viņš aizsūtīs analīzes un brauc uz priekšu atkal. Kurš ir melno džina brokā? As? Ne? A, ar B, o tu neteici, ka A, un fold? B, pēc tam pagaidi un... A, viņi jau un fold. Ar X-u. Ar X-u attaisi, nospied B, viņš zemē ielaidīs, paņems analīzi. Un tā kā ir analīze gatava, tad Y. Viņš aizsūta un tad tu brauc uz priekšu. Un tur var redzēt, viņš analīzi ņem tik ilgi, kamēr viņš mirgo tas aplīdis ap tevi. Tā. Tā, tagad jāpis uz priekšu. Ints izkrita. Ka viņš pārstāja mirgo. Bet tad var sūtīt Y-kus piedunis. Kur jūs te mājā degvielu ņemat? Aiz cūku fērums. A, mašīnā vai tu nav? Nezinu. Tur ir tās ir devs. Tur ir devs iekšā. Vienā no vienā piekabē jābūt. Ja nav, te kāds es atpisies ar to. O, jau kādu sauc jau vārda. Arī jauši kā dzēršu lietu. Lai jau runā klusāk. Jo tā kā omi bija. Lietu telefonu. Lūdzu, kad tur testē, viņš kaut kā viss reizē sūtīt, ne? Nē, nē, nē. Vienās rēķina 18 tokām, ne? Viņš varbūt faktūra rēķina sarunā. Bet nē, tie ir visu laiku kā paņemt aizsūti, cik tur 150, ja? Laikam. Vai kā es pie tās mazās kartas varu saprast, ka es esmu analīzes paņēmis, bļaļ? Vai tā viņš rādies tā kā... Jā, jā. To... Viņš jau būs tumši apļi tādi palie. Nē, jā, bet tajā deviņiekā, ka uzspiež minīmā, tur jau var viņš... A, viņš rāda kaut kādu... Tagad tādu gaišāku.
Te viņš ir... Viņš tam pamaina, viņš no sākuma aizsūta ir tumšs, un tad, kad tā analīze cīpa ir veikta, atnāk atpakaļ tev atbilde, tad viņš iekrāso tajā krāsā, kāda tur tā augsnē. Mhm. Tādā veidā. Bet tu jau pārāk blaku ceitiem. Tāpēc, ka es jau nesaprotu, bļēt, kur viņš tieši... Tas aplis, zaļais aplis, viss, kas ir ap tevi, tas ir viss laukums, ko viņš ņems minikartē. Viņš ņem 25 metri rādījus. 50 ir metri diametri. Jā. Tādu laukumu viņš reizi veic analīzi. Ā, saskaidri. Tur vienkārši jāskatās tajā minimā. Jā, es tur sapratu. Tur pēc viņas diezgan viegli orientē. Jā, pierod vienkārši. Nu kā pirmo apli nobrauks, tur jau otrajā vēl vēl vieglāk. Galvenais man internetam nosaukumu rādā, Polo LV. Normāli. Kāds sakars ar Polo? Nezinu. Man jau kamēr tu te atbrauksi līdz maniem, jāpaspēj vēl vien noart, iekai. Ko es tur daru? Analīzes, zemes analīzes ņem. To es daru. Es te blakus laukam arī izskatās, ka noņem daļai analīzes. Jā, viņš tā kā paķer. Paķer, jā. Pofi galīgi. Čovs ar mīte. Tā. Tiešām. Es domāju, ka tu tur paspēši noart. Paspēsi no ārta. O, tei dirsā, tei minerāļi nav. Var jau redzēt. Jā, tur, kur ir noņēmts, tai jā, tur nerāda. Tur minīši nula. PH arī. PH kaļķaru vajadzētu uzkaisīt. Tāpēc, kad reāli meš ir bijis, kas jau nav darīts. Nu jā, PH arī ir tāds ņigu ņegu, jā. Govis ir saparotas. Jau visu jau izdod. Cūkas arī gandrīz. Cūkam apa purni sadodas, tad jau labi. O, gandrīz ir pabeidz klinings, kas tā. Ā, grāsu ieber viņā, govī. Zāle. Tas ir šķūni zāle. Retī govi, tur ir šķūns, kur iekšā izbērt zāle. Tu tik pats nesāc tīt, ja? Obvici. Uzreiz tāds, o, zālīte. O, veču, kur zālīte. Vesels sūnis ar zālīti. Kā ties jau. Jā. Klusums tāds baneris pazudīja. Pienāk pēc vītiņa. O, veču. Es jau reiz redzēju, ka iegājas šī zāles šķūni. Jā. Vīs. Vairāk nav redzēts. Vairāk nav redzēts. Tik tīņi, okei. Tīd.
Nē, šitiem meža laukiem te būs dafiga skaits. Jākaisai. Tas tik nebūtu jādara. Tas reģi pal. Vištiņ te būs, jā. Ok, Marek, tad labi. Visu laiku liverī stepulu skaitamās. Tāpēc, ka es anomijas ņem. Nā. Tas tik čurā trauciņos un dot tik ilgēdi. Uz analīzēm. O, kakinie maisiņas. Viņš kā... Un es jau te pa siedu rāpies augšā traķi. Nav tik nāktos. Te mūs novedīs bankrotā ar savām analīzēm. Nu tā izskatās šo sensi. Jā, jā, bet... Tāds jau plāns. Jā, jā. Cipa, lai var jaunu kartu sākt, jā? Jā, mēram, mēdāds. Jā, noved zemnieku saimnieku bankrotam, jā. Jāsāk no jaunu. Kas tas tāds paparāt? Analīzes, jā. Varēšu pēc tam palīdzēt man ar šiem sūdiem. Kas? Varēšu pēc tam palīdzēt ar sūdiem. Kāds draudz padoms, tu kaut kāds tā fūrbaigi tālas nolicis. Nē, man vismaz ir vieta, kur apgriezties arī. Jā, jā, zemes tesēšana, tas jaunais DLC, kad mofūs. Taču, ja tu... Seasons. Tā teikt, kā tik daudz reizes no jāvienās. Danke. Danke šo. Tā. Jābrauc tā. Normāli, lai neņem asfaltam arī analīzes. Veči man sāk vēl beigties. Nu, zāle mums jau vēl dahujā ir jāpļauj tik. Jā. Tā nav problēma it kā. Tagad jau ir sezona atkal, var pļautīt. Tā rupa reķinot ir gandrīz 30 hektāri. Man sāksies kraušana. Tas ir atkarīgs, ko to zāli darīs. Nu, kā to DLC var palaist, Marek, garām, tas oficiālajā farming mājaslapā, tad DLC bija pilns ar bildēm un plus vēl video bija. Tā kā pilna video YouTube bija ar to visu prestīžu un jau kā tam stāv. Marek, ja tu skaities kārtīgs farming spēlētājs, tad tā lieta palaist garām nemaz nevar. Tur tā lieta. Tas te, kad viņš te iznāca 8. decembrī, laikam, ja es nekļūdos. Jā, kaut kas tāds. Kaut kā tā iznāca. A kāpēc pie tās otas ir
sākumā jautājumu zīme. Kuļi auzi tu sēji, tas man tādā. O, jā, tiešām, what the fuck, ko tu dari, bļa, loks esi, bļa? No what, Marek? Tā tā ir, bet nu telefonā, ja tu YouTube skaties, tu... Nē, vienīgi, ja tu, protams, esi abonējis to farming kanālu, tad jā. Tas tā. Ā, nu skaidrs. Nebija tev, Marek, Covid? Tas jau tev tā populārākā slimība, ar ko saslimt. Nebija. Tad jau labi, ka nebija Covid. Skaidrs. Skaidrs, Marek. Kārtīgi nostrādāt. Nu, un strādājot saslimē. Sanāk. Atradien maz pļundur zariņu, bļa. Ā, nu nē, nē, tā ir. Nē, nē, zin kā karsts nomet, kad jaka nosi, tu tur zāģē, zāģē, un tāpēc atziest, teikšu, pats ir pārtrauc un nepamanam pieķertas, jā. Tas normāli. Tā notiek. Es neesmu jūtojies. Jā. Kas, ko, kā? Kad? Kas ir baner? Pēc kā, ar ko? Bet ar ko? Kāds blokš atnāc. Kas ir, nemāk austiņā iečukstēt, ja? Te kaut kāds zaļš pleķis palicis. Brīnums kancis to nav bijis uzars. Tas ir kā Bjonsim bija jāuzara. Kurš? Tur pavīja tāds zaļš pleķīts? Jā. Tur ir trīs koki bija auga. Ai. Nē, to jau es aparu. Tur ir tagad cits jau kaut kāds. Viņš kaut ko citu ir atrakt. Ā, tad pa sniegu, tur jau huj over varēja redzēt. Ā, nu tad jā. Tos es visu pārbraukāšu, bet to, kur tie trīs bērzi bija, to jau es noru. Tas nav tās.
Tu vairs neesi dzīvotājs. Kas ir Ričī pizdēts tā? Nā, var grīta gaismu neredzēt. Nē. Tik trak, nē, jā. Pasniegt centimetru pa kreisi un otru konču. Endi, pamet konču. Endi, hu, jākars paili. Tā kā tu viņu barotā, viņš tevi, bļēd. Spaini, bļēd. Endi ir spaini, kā nebarot. Jā. Jā. Mēs kaut kā dzirdējām, ka tur salātus viņam sat... Nē, vakariņas toreiz uztaisīja. Spainīja, okei. Okay. Nu tad, nu kā Endi, vakariņas nahu tevi, okei, okay. Kartupeļa mīzes, okei. Okay. Pats. Komanda ejiet pie tam savaidžiem pilns. Tur, kur... Jā, nā. Nu. Kur kas? Biogāzu. Ā, laiks vajag pat... Jā, viņš nevar iebēt. Tur būs... Nē, tagad viņās netīsk. Ā, nu jā. Netīsim. Pagaidām vajag tos darbus darīt. Tad tīs. Mm-hmm. Tas varētu mēs jāpēc mājā. Nu, tu varētu rekur, tad varbūt... Minerāļus jau kaisīt sāk šitek meža vietu. Es ar fūri esmu pie biogājus. Nu... Man skrietams turieni. Brauc uz mājām, paņem traģi. Brauc uz mājām ar visiem tiem sūdiem, pofig. Cik tā tev tur palikt tajā mašīnā? 26. Ā, pofig, lai brauc mājās. Kas te ņem tur ir? Teorētiski, ka viņš tur zemē var arī izbērt, bet, nu, es nezinu. Jā, bet ar ko tur ir būs sabērt, tad tam nav. Nē, nav. Nu, labi, lai brauc mājās, jā. Brauc uz mājās, pagaidām. Varēs izdarīt tā, ka dakraut vēl vienu piekabu pilnu, un tā kā jau laiku tīsta varēs aizdīt pilnu vēlāk. Nē. Visnībā tas pleķis liekas lielāks nekā tā. It kā viņš liekas mazs, tā, te paskatāties mini kartē, bet... Bet paskatās lielā kartē, liekas, oj, nē, tur ir jopta. Kā ir diezgan liels, viņš jau paņem 50 metri. Diametru tādu. Mhm. Normāls aplis, okay. Normāli čītot kultivātoru platums. Jā, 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 jā. Standarta čītota. Jā. Normāli kultivātori ir jau tādi 25 metrīgie. Bet te jau čītotais piesnieks. Trīnieks uztaisīts par piesnieku. Jā. Pēle domā, ka tu lieto piesni. Tiesībā 3 metri. Mhm. Kuram brīdim. Jā, es kuram brīdim.
Nu nav jau tik smagi tajā mikrofonā jāpūš. Es saprotu, ka grūti. Skarbi tajā dzīvē iet ar citiem. Mm. Cik tev Laura ir FPS tagad? Šitajā vietā 60-70, kā kurā brīdī. Zaibis. Lēkā. Pa citu, pavisam citu spēlēšanu, ne? Mhm. Bļa, kas šitas panākuja puļķi, ko nevar sašķaudot, bļaļ? To vajag tad ar zāģi. Ā, pareizi, jā, jā. Tā nedabūs. Ir, jā. Tā kā zaru ar zāģi sagriezi. Mhm. Bet tad dīzels gan ilgi pildās, jau man jau. Jā, tā ir. Jā. Tas tev nav F1 uzpildes stācija. Jā, 12 litru sekundē, bļa. Ka logi izsprākst ārā, ka ir pildīšanas, jo kādi. Tur viņiem jā, es ka skatījos, jā, 12 litru sekundē maus. Jā, jā, jā. Es piepildies par šūdu kronu, tad... Ņemšu, ko vajadzēja. Jā. Šitā es tiek aizmušu. Nu, parasti ir tā, ka minūtes kādas divas pildās. Parasti tā, nu, ko tu vajag tad līdz rītam, jau? Jā. Ak, tev jau baneri no viņā iekšā jāsies, viņš jau pildās, pohvi. Jā. Tu var kāpt ārā, viņš tur pildīsies. Tu vari iet kaut ko citu mierīgi darīt. Parasti ir 2-3 minūtes, kamēr bāka uzpildās. Nu, skatoties kāda bāka? Nu, man aizies, kāds... Man aizies, kāds 3-4... Paga, Baner, tu pildīji mašīnu pašu? Nu tā, muca. Ā, nu tur jau smuks laiks aizies. Tur jau būs 5 tonnas, tur jau tev... 5 stundas? Nu, labi, ne. Nu, tur pilda minūtes 15. Kur es uzreiz varu pateikt. Kur ir minūte, 5. Bet tu kur viņu mājās pildi vai benzīna tanka? Benzīna tanka. Tu mierīgi vari kaut ko citu darīt. Aizmirsti par viņu. Tur minūtes 15 ir. Vai pat 20. Tur tu noliec viņu un aizmirsti var kaut ko citu darīt. Skriens māja. Parādīs, ka noraus nav, tad ir pilni. Jā, tad ir pilns. Haipu, noredzēt. Tā, kur tev tur pie tā staba kaut kur bija? Jā. Brokstītās apskatīšos. Man tu ir degviela pašam iet uz beigām, jo kā es... Nu, varētu pārliet no manīm, ja bet būtu iespēja, man ir daudz. Man ir 134 litri. Man ir 70. Nu, 7-8. Mums jau nav tas Alfain DLC, mums ir tas Precision, tas huiņa, kā viņš tur saucās. Nu, tas, Precision, tu visu. Jā. Tas Alfains, nā. Mums, nu kā, nē, nu, DLC jau ir, kā kuram citam, citam, nu visi, bet neliek jau serverī iekšā, teiksim, serverī jau neliek. Nā. Šitie ir bez DLC. Tad liela daļa atkritīs. Jū, ne, nu, mums jau ir pārtaisītie modotie DLC. Mums, jā, man atsūtīja visi kā modi. Mums jau ir ielikt klās un kvernelants ir. Jā. Modotais. Nav jāpērk nevienam, iemet iekšā un... To iemet iekšā un ir tev DLC piltotais. Jā, lietuviets atsūtība. O, tev vēl te rekur ir zāru jau. Kur? Kaut kādi. Ā, tur? Te, kur es tagad ir. Ā, es nepamanīju, jā. Ā, okay, pions. Te ir 2-3 celmi, laikam. Mhm. Es te izbraukāšu vēl to lauku. Jā, nē, es tā saku, lai tu zināt. Mhm. Kura traktāra man no visiem ņemt? Tas, tur ir kaut kāds jābūt šitas te, ar ko es braucu, fence, ja kāds no viņa paņēmis. Jā, fence, nē, fence ir pie lauka malā stāvēt. Ņem mazo kaisām un
Tur jau vienalga ar kuru traķi, tāpēc, ka jau kaisīt, tad tur ar rumu var braukt ar jebkuru traktoru. Galvenais tik atsvaru priekšā un... Jā, atsvaru tur sētāji. Jūr, tie pa stūru stūriem arī mētāji. Mm. Sabāst. Tos arī vajadzētu patiesībā vienā vietā likt, tad sanāk, ka vajag, tad kraidīšu, sanāk, meklēšu. Jā, īstenībā jāizdomā kaut kādu vienu vietu, kur viss... Sākas, ka zāli var pļaut, jā? Ā, tev redz, jā. Var pļaut, jā. Jā, var pispļaut. Viņi jau var pļaut. Mierīgi. Tā, kur ir pļauteni tagad? Šķūnī. Tas gan ir. Šķūnī, man liekas, kaut kurā... Vienā no tur šķūnī. Ai, ja tas kaut ko tev nozīmē, droši vien, ka nē. Ā, sēna, zaļais lielais šķūns. Pagalmā pie trīs stūru. Atra. Tas labi, ka šķūņiem durs vaļā, tad jau var redzēt. Vienīgais pipars šķūns bija aiztaisīts. Tam jau durju nav, jo, kad zaļajam. Ā, tam nav, jā? Tam kā lidot, tam lidot pauri. Tur var, tur ir bezdurju šķūns. Mm. Tur tikai aile ir. Aile. Šitā, šitā pļota ir metvālā sēna? Nē, viņām visām jābūt jāpatskaļās. Tā. Vai es varu sēdēt telefonā, kamēr aizbrauc uz otru galvu lauku? Nu, jā, tā ir tāda, tāda fīča, jā, tur. Mazo klasu varmam? Tas ir pupiņi, man liekas. Tur tev jāprasa pupiņam, vai viņš ļauj? Viņš uztic. Ko darīs zāli? Kā nu, ko darīs? Man liekas, ka tev pagaidz zāli jau arī vajag. Kā tādu. Jā, vajag govī. To var vienkārši savālot daļu. Ja šito tad, te pļautene var vādāt, nu to tad... Ā, nu jā, nu liec vālās, pof, domāju. A sienu vai te vajag? Nevajag, liekas. Vai te mēs lietojām? Kad ceba bija siens kaut kas arī. Bija, bet viņu maz vajag. Maz, jā. To pēc tam tad... Ai, to tur dzen vālās, pēc tam, ja nu kas izārdīs viņus. Jā. Tāds vālas ar to tederu un visi. Ja nu vajadzēs sienu, tā vajadzēs braukt. Vai arī atstās, viņš vienkārši izžūs pa divām dienām. Jā. Ar to alfu vai kā interesants? Marek šobrīd nav plāna. Nē, nē, nē. Šobrīd nav plāna. Ā, viņš aug, viņš aug. Nevar pļaut? Zāli var. Ā, var. Bet viņam izstāsts, kad viņam ir vidējā stadija. Ā, vidējā? Nu, ja vajag, pohuj pļauj, nu, man tā liekas. Kas man bija jāņem? Viņa alga var nopļaut divas reizes vai trīs reizes pa vasaru. Tagad, ko, tev kaisītā ņem ceļamo kaisītā? Rada growth, ready to harvest. Mm-hmm. Ņem to rumu, bēr iekšā. Un kur ir? Minerāļi. Minerāļi ir tur, tur pat, kur laims bija. Zini, bet... Tur tie torņi tādi pa ceļam. Jā, tu redzēsi minerāļu simbols ir virsū. Jā, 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 jā. Viņš pretī sēklām ir. Tur, kur kombaini stāvēja, pie tā šķūņa tur ir minerāļi. Jā, tu redzēsi torņi un, un šnekis, kur pabraukt apakšā. Jā, tur jau pabrauc apakšā un dar iekšā. Bet tur jāpaskatās, vēl būs pie reizes, cik tur to minerāļu ir. Nebūs jāved atkal. Nu, tu redzēsi tūlīt pateiks Ričijs. Jā. Tu paskatīsies, cik tev parādīs, cik tur tonas ir. Ir reizes. Es ceru, ko es paņēmu pareizo. Spējiem. Nu, tas ir ceļam. Jā, reka, fertilizers pilns jau. Ā, viņš tev pilns jau. Nu, 98%. Jā. Tas... Nu. Mhm, tādē. Viņi tam traucē koncentrēties. Nu, to kaķi jau, vēdē.
Kaķi ārā palūk. Tavu aktuāls ir, jop, tu? Jā. Būs aizmirsts. Jā, jā. Šodien pizdī norāvās un izmet ārā, bļaģi. Kāpēc? Tagad mīļoja, okaidi. Tagad tāds mīlulis, ka pizdēts apdirst. Ko te izdarīja? Tā kā puķu podu izārdīja, okaidi, mātei, māte. Jārā pa balkonu, nahli lido prajā tu vārdi. Bļari! Ak, tu pūciņa mana maziņa. Kur tad afigam? Kurš lauks? Tas, kur mēs esam abi rindu. Jā, jā. Nē, kādu vainu, 5 minūtu un šurp, pat mazā. Ka mani vēl no tā izmetu šārē. Nu jā, tā jā. Vakarā savāc, oj, nauc ur zakīt gulēt. Jā, Ins nogājuš puķpodu, nejauši aizķer pisti, toč. Balkonu gulēs, bļet. Toč, nu bļet. Pēdējais trīs stūri. Tā. Jā, pār, tur nekaru nebija tajā galā baigi kaut kas jāra. Nebija atstāts nekas. Tā. Vēl šitas jāpaņem. Tajā galā nav nekas palicis, Laura. Viņš bija aparts. Aparts, jā. Kāreiz pabraukšu, paskīkšos kaut ko. Tās piciņas jau te bija tādas vietām. Neapārtat, bet traks. Tur tas sasnais seškorpus ārkals peldēja tajā brīdī. Pa virsu, ne pa apakšu. Pa apakšu jau nemaz, kā var viņš pa apakšu peldēt? Tā. Kas te mums ir? Kaut kādi peļķes. Pēc idejas laikam var dzīties mājās te jau. Nojākās, ka cauri ir viss. Nu, rekur tādas... vietā... Var uzliet savus nuggets uzrik uz malu. Tā šī to nevar pat. Pagaidīju, tu teici, ka tā ir pagalda, tas nav celums. Tā, jā. Es viņu pat nevaru sašķaldot, viņu tur arī. Ā, jā, re, kur ir gan celums. Ar zāģi. Zāģi sen neņem viņu pretī to gabaliņu, jā. Tas ir kaut kāds, bļe. Nē, nu, pa grāvī nav. Pofig. Jā. Ko tu Ričī teici? Grāvī kaut kur nomet. Ko tad? Pagalda. Ā. Ko tur rindu, tur grib kāds žonglēt, kaut ko baigi? Jā. Meitenis. Kaču žonglēt? Intu žonglēs paņēmis tu līdz dē. O, kas te cēlumi vēl bļē ir? Dzēt būs paika spēlēs. Mandarīnas sezona. Jā, jāžonglē mandarīni tikai. Tas jau ir mandarīna sezona. Veikalā sarkā aizbrauc tas uz tuku, tad ar cilvēku ķerta, ka jopta. Maisiem. Jā. Mēs jau apaņējam, bļa. Jā, jā. Endijs jau, bļa, tajā pašā, man teiks, nākamā dienā jau. Vienā dienā aizbraucām tur šitajā maksimā stāvam, kruču, tie mandarīni visi tur iet uz izķeršanu. Čalis stāv. Jā. Zin kā, tur jau pilns ar vecinēm jokaidis apkārtējiem mandarīniem, visi tur grab maisu maisiem. Čalis stāv, es skatos uz viņu, viņš nelien iekšā, nu tajā visā barā ar tīkliņu stāv. Un beigās tāds dusmīgs to maisiņu saņurts ieliek kabatā. Te es pis, kur te tā rinda sākās un aiziet. Nemaz netika pie kāsas klāt. Nu tā kā negaidi, tā kā lien iekšā, tā kā tantes pastumu malā, bļaģi. Jā, viņš jau var neko, bļaģi, pis. Jā.
Es tā kā buku, kur te tā rinda sākās un aiziet dusmīgs. Jēvā, ble. Neizturēju zēns. Tev bija jāņirds, ble. Jā, es tik ierēcu. Ot, Mark, forši. Naboks slodzi netur. Viss tās mazās pūtiņas arī būšu uzarist. Jā, savāc cēlumi tagad. Ceļam. No kur smuku liekas, ka pavasars sāk zaļot laps. Jā. Brīnums, ka šitie arumā vēl neesmu nogrims, bļi. Ne, tu tev jau mazāk straķis, un tu jau var nenokārpies. Uj, man daudz mazāk. Man tak sitais 145 laikam zirgi. Iet, un iet zvērā. Nu, vienīgais tas arklis viņam, ka paceļ tā priekšā gaisā. Ar visu atsvaru, bļen. Tas jau normāli. Var alfinātoru nogrimt, ir mums. Var nogrimt, jā. Es stādīju kartupļus vienā mapē. Tur arī man nostatos, kāds tā kā ņēma nostatnes. Tur bija iekš mapes un tie dubļi? Nē, šitas pats mods. Ā, sezonas arī, jā. Kā es tagad arī man nostatu? Parādi, kā nogrimst? Nu, es tagad nevaru nogrimst. Ar šo traktoru es tagad nevaru nogrimst. Man peļķi kādi jāatrod. Nostājies pret stabu un buksē. Nogrimst. Ā, pareizi. Vienīgais. Tūlīt esmu. Bet zin kā var izbraukt, piemēram, ja noslīksti? Jā. Pabloķē tos tiltus, ieslēdz, izslēdz un... Ā, čakarē tos. Jā, un viņš izbrauc pats ārā, izrokās. Es jau iztestēju. Tā, ka ja tur norokās pohuj, tas viss tikai pačakarē tos tiltus, bloķus un viss. Čaiziet, izvelk pats sevi ārā. Kādas tvainas. Alvīs, ne? Vai te metriņi? Alvis ienāk. Nu gan vēl. Jā, tad... Bišķi... Kur tu? Nu stundu vēl, man pirms stundas beidzās, jā. Paēdu, blē. Tas tas jēst. Ej, tu dirst vienkārši, blē. Kas tu ir? Deps beidzās, blē, nepaskatījos. Labai. Vēl neesmu ne degvielu, bet devs, man arī tā bija. Skraubaļu. Labi, jāizskrien uz mājām pakaļ, blē, mašīnē, blē. Ā, pagā, viņi jau pildās banervē. Nu, pohli. Jā, vēl jau projām pildās, vēl jau projām. Man redzēt, ka cipars krīt. Tā. Šitajā galā nav ca... Kas tas sūdu? Ko jūs tur darē? Mēs uztaisīju analīzes mežam vienam. Meža daļai tai. Diezgan baigā štella. Bļa, nemanot pagaidās 4 stundas, nahvi. Nu, kāpēc viņš nesprējām? Tad nevar. Ā, varbūt tevi, tu pielik kardānu un trubas. Jā, šķiet, kardānu es toču pieliku. Jebās kardānu nav pirksts. Šļojiks jau var vajag pielikt. Jā. Zēpā tur. Šļauka sapnina ap kardānu. Labāk, tas būtu interesanti. Sapnina ap kardānu šļauka. Arī darbosies, ja kas. Rubī iekšā. Kartupeļu talka taisīt serverim. Man iet jau tūlīt jau otrās, vai nē, trešā sējamašīna tūlīt būs izsējusies. Un man vēl dahu jauku sēja. Tā, va. Ā, va, ja es pareizi saprā 54. Vai kur Lauri kaut kas pie stabā ir? Ir šitā, kas man tuvā. 54. Raudā. Jā, es aizskrēju tagad uz sēt. Tagad, kur tu aizved to mašīnu?
Tev viss slēgts. Es nekur zemīt. A kāpēc mums mājās tā pildīt? Ā, noņēm jau. Bet te jau neku no rūpnīcas varēja pildīt. Jā, tu jau rūpnīca, tu varēji nebraukt uz degvielu pareizi. Mums tak ir rūpnīca dīzeļa. Jā. Man neku visi netradu, bet... Tur bija 9 tonnas aiz civēnu mājas. Jā. Labi, tu esi pisas veikalu, bļa. Tur jau varēja nepildīt pareizi. Saturaties tūt nāku, bļa. Tas labi. Pārbaudīs, kā ies, bļa. Man FPS turās tāpat stabilu, nekas nemainās. Es Alvi savējo uzkrutīju, Johaidi. Ko tas? Ieliku savu ramu iekšā. Beigās viņš man sāka rādīt tikai, ka viņš iet uz pusfrekvenci, nevis uz to pilno. Jā. Tad sāku šendī frekvenci meklēt, kāpēc neiet un beigās jā, viņa uzlabu. Paņēmu vēl šito procesoru pacēlu. Jā. Divreiz nokāru. Ekrādi tu ir izslēgšu. Bet beigās aizgāja viss zolīdi. Izslēgšu. Un caur kurien? Caur BIOS vai ne? Jā. Caur BIOS viss. Jā. Alva, es jau pareizi sapratu, ka 54. Ir ar auzā. Jep. Kas tev ir, Endi? Mierīgāk. Un tad tur tā kā bija 61. un 51. ir ar kukurūzu. Es nezinu, ko es tur rakstīju, bet tā kā tur rakstīju, tā ir. Jā. Viņš jau tagad, viņam ir prāts pilns ar mācību lietām. Viņam tagad, jā. Da, jebāl, tur vīstas, kam tur reāli neko jau neuzzināt. Nu, cik daudz tur vēl bija izņemot tev? Ko daudz? Kopā kaut kādu 7, bļai, ja nebaldos. Daudz, o. Tur jau tas viss traktora tiesības, kad liku bija. To, ko tagad ņem apmēram. Tā jau varētu būt, tur baigi nekas jau nevmat. Nekas jau nemainās, labi tās sākumā. Tas sākumā. Pa tajām faktiskajām masām, pa tajām pilnām masām tur viss. Jā. Tā. Kāpēc te diski tādu šķību tajā angārā? Kad es uz sēju mašīnu nevarēju izbraukt ārā, nē, protams. Alvi citāt tā. Štrāsts izrakstīt. Jā, izrakst, jā. Iefiksēts. Nofotografu vēl mēs to. Alvi, es tev paļētīt, kā arī bija iesīst. Koliņš, bļē. Koliņš. Ko šo parādīt to dīzeļa rūpnīs, kur ir? Ā, es esmu sēsts. Aiz sivenu fermu. Es no lagodams skraidu. Tuitās. Pagad, te ir tikai dīzeļs iekšā, tad deps nemaz tajā mašīnā nav? Jā, tieši tur. A, kur jau brauc pļaut? Grīna. Jau tāds šorās, kur jau brauc pļaut? Šefs atnāca pīdzi dzēc visiem. A, ko brauc pļaut? 3-4. 3-4. Vai tā gatavs. Ko? Kā? Ir gatavs? Ir gatavs? Bļen, es aiziešu paskatīties. Aiziešu. Man liekas, šodien vēl nebija gatavs. Jau vairs šodien. Trešais jau ir. Amīt, ko bļe? Nahuj. No, viss. Kāpēc? Kas ir? Kā vasaras rītas? Uj, kāds vasaras, bļēd? Pavasara vidus. Midspring, bļēd. Pavasara vidus, jā. Midspring. Stundas nebija, nu pat tās domājā sezonu pagājā. Es te tā kā no debesīm nokritis, bļēd. Sūdi visi aizvest, es pistā. Bovis, tūks ir sabarots. Jā, strādāju čaļi, bļēd. Čā būs, kādas tiesības nevajag, es tikai sēdu. Tā lai zinu, kas notiek. Nu. Kurš tur kaut ko par rukšiem teica? Intu neko neredzēja. Bļa, nu ir.
Bļē, es atkal ne tur aizbraucu, bļē. Lauri? Jā. Kāpēc ceļa zīme norauta? Jā, es nekur aizbraucu, bļē. Kāpēc te ceļa zīme mētājās norauta uz ceļa? Jā? Ko? Mm? Pagaidies, vai ka es to izdarīju? Nu, es arī tās lietiskie pierādījumi. Paties streamā. Nē, streamā viņš neredzēs, es arī taisu. Viņš redzēs. Nu, jebal, cik, kur te kāds traktors vispār? Jā, točno. Nav, viss darbā. Es čista tā kā no debesīm nekoj nokritis tebē. Nu, brē, nu, nopietni. Ar ko Lauris brauc? Viss ir aizņemts, tev nav. Ko Lauris brauc? Es braucu ar... Newhollanderi. Nu, viņš šito prestižonis. Kas viņam pakaļā? Ah, jā. To viņš pakaļā, kas viņam... es nezinu, kas viņam pakaļā. Lopriku. Ko, Ričijs? Ko ar to? Un tad Ints ar to? A, kur pārējie lieli? Es ar savu traķiju, kas braucu. Man neko nepierakst. Mani savs. Es arī ar savu braucu. Es te kaut kādu melu džodu sēdu pildī bāku. Tas ar to, tas jā, ar to. Jā, knap pamanīja beidz līdz laikā. Nu jā, laikam sanāk visi paņemti jā, bļa. Kaut kā nahu jocīgi, bļa. Nu es pie bildēm iemetu, paskatīties kādu zīmi norāvi. Bļē, zīmē. Kāpēc Ričī brauc apakaļ? A, nevar kaisīt? Nu, nē, man beidzās. Ā, beidzās. Kāds var ieslēgt roku, lūdzu? Es uz tiltu apkantējos. Es domāju, es čista nevaru. Tui. Jau, rukši izbēguši. Bļē. O, palaida brīvībā vidz. Bļēt, kurš durvis te aiztaisīja? Tā, Alvi, kurš tu nosauc par cūku? Jā. Visi tādi skraida pa karti. Tā, kuru tu nosauc par sivēnu? Jā, bļēt. Ops! Kroči, kās klausās rādījā, tu klausās Haiju 305, normāli mūzikas. Tā, tāds laika ārā. Haiju 305. Es bišķi savu case palēdājumu pa debesīm. A kāda ideja, ko darīt ar to... To bļa... Kabīna. Ar ko? To lucernu. To lucernu. Ko ar viņu darīt? Lucerna vēl aug. Jā, jā, labs gabals ar kādi. Visu laiku metāls iet, cik es klausu. Lekšā dziesa. Pa ko tad pļauj reāli? Zola. O, šitais gabals labs ir. 30. Vai labāk. Un izrādās mašīnā nav deps, bļeķi. Pavēl taisbrauc. Tā. Lidu atpakaļ. Bļa. Nākuj jumtu ar viņam dzinies tad. Es vienkārši nesapratu tas devs, bļa, kā tur nākuj rādās. Zāli arī varēja pagaidīt. Ar zini, kas pa problēmu? Kaut nebija kāds nospiedis pirms tam kontroli. Viņš pārlēja no vienas mutas otrā un sanāk tā, ka viņš dīzeli uzgāž defam virsū un devs pazūd no mutas. No tad noteikti. Tikai dīzelis. Jo devs pirmīti bija, bļa. Es vēl pildīju no tajienas. Tā jāpis uz mājām. Tu šodien dabūsi uzpildīt vispār. Ā, būšu, gā, es esmu. Tur nedrīkst spaidīt to IVAI kontroli, tos nevar spaidīt, tā viņš pārgāž no vienas mutas otrā. Un viņš no Banneri droši vien to izdarīja. Devs pazūda automātā.
Es zinu pats pēc pieredzes. Ko kā mapu nelaudējis iekšā. Es biju toreiz defu un dīzeli pildījis kaut kādu pusstundu vairāk. Un beigās nejauši nospiedu un tāds jups vai un mēs divas mūtas ar dīzeli. Defiņu papisu iekšā. Edī, kā es to varēju izdarīt, ka tev es to mūtas paņēmu no... Es neko nespaidīju. Tāpā iepī. Tas tādas fiksās bremzes bija labas. Mm. No 80 uz 0. Domā, Edi, es uzti. Ričī, es pieāķēšu piekabu, es tev aizvedīšu minerāļus tagad. Lai tev nav jāatskraida pakaļ. Uzpildies, bet es aizbrotīju tās. Nē, nu, Edī, varētu būt, es jau varbūt arī nepamanīju. Pie kuras bija tie minerāļi? Tur pa labi, brauc uz priekšu un pa labi tā, zaļā, zaļais turns. Tas ir minerāļi turns. Šitas? Jā. Ko tu te slidinies, bļēt? Kas tad? Galvenais uz vienas kājas, Alvis atmuguris, kas ļudinās. Tā kā šitais te hokejists, okay. Tikai bez nūjas. Čista tā izskatās. Nūja rokās ielikt, okay. Kā tas te nāc, patlidojas. Bļēt. Lai mēs gasim. Ūdens ir vēl? Vēl ir. Ko man darīt? Vai, tā kā ar laimu vajag kaisīt, ar laimu vajag kaisīt jau šitos mežus. Es tam otram mežam nav uztaisījis analīzes, kādam būs jābrauc analīzes taisīt, jo es jau iešu gulēt. Tikai analīzes līdz galam. Saka, nahuj to kaļķi. Bļēļ, a kur kāds traktors? Nu tie, kas ir tikai. Bļe, tā ir nākoj, kad bļe. Es tagad saprotu, bļe, kā ir pēdējiem vienāk, bļe. Saki, Alvi, jo tagad ir hujova, ka tās atslēgas nestrādā, ne? Nu jā, bļe, hujova. Tā ienāci pats savā traķī iekāpi. Tad bija izvēle. Bļe. Ej, bļe. Labi, ko te varētu izdomāt? Kas tev par striptīzu deju tagad skan jau kādi? Man baigi nepatīk tas masējs, es viņā negribu kāpt. Kāpēc? Nodedzīt reiz. Bļē. A kā es varu zināt, ka man ir defs iekšā? Es tagad pildu defu, bet man viņš nekur nerādās. Tie procenti. Ā, ir, tagad parādīja, ka 35 tad uzrādījās. Labi, tā 2 tonnas pietiek. Tu vari Alvijā maukt pie skriet pie 23. Lauku pie Holandiju. Nu, no, okay. Tam ir analīžu un šķeldotājs klāt. Ok. Laist uz to 40 to mežu un ja kas tur kāds paliks. Testēt, ķipa? Jā. Nā, arī jā, var testēt. Ja negribas kaļķot. Nu, to pēc tā. Zāli var vārdi. Traktors nebija. Nē, jā, es braucu uz. Saļā ar stukšu. Rit, tik gonkošana to mašīnu, bļa. Rallis. Tagad 2 minūtes pauzi varēs ieturēt. Ko tās dakšas te jau ir atstumtas līdz jokēdi šitam benzīna dakam? Nezinu. Un es viņus ar roku jau arī paņemt nevaru, tev vajag frontālo.
Tās jau ir iepriekš te pie metriņa mētājās. Nē, nu jā. Es jau varu pabraukt. Ko? Nu, procentu. Defs. Pa, es vedu tagad. Es vedu. Pagaidi. Gaidi tagad. Nē, aizbrauks kaut ko kalbas sapis. Es nevarēju uzpildīt. Nē, nē, ir, ir. Tagad viss ir. Paga, paga, pa ceļu nejauši nospiedīsi burtu. Abi jau vienreiz, jē? Mhm. Blē. Viņš jau aizbrauca dīzeli uzpildīt tikai. Blē. Jā, nevar kādināt. Blē. Ar tām mucām tā ir, viņas labāk aiztikt nevajag. Tā kā uzpildījās tā viss. Es tur āģinu liksēdināšu aķīti, bre. Oj, jebau, bļa. Durni. Un ne. Bļa, es jau ielētu ūdeni, nahojies tur tajā def vietā un... Ko, tu nebrauc normāli? Es, vai tad tas nav normāli, kā es brauc? Ok, bez defa mauti. Nu jā, bļa. Es maz dūmas būs, bļa. Tā kā, Lauri, tu brauc normāli, tas nav normāli. O, man uzpēdējās. Oji, blē, vēl izskatās dahu jākums. No, šitajā ir, es nezinu, kurā. Ir, ir, ir. O, tad labi, tev ir pisni. Es esmu tikai apsējis 54. Daudz tas ir. Nav daudz. Do tik virsam, blē. Tas lauks ir pateicīgs tev, ka viņš ir taisnis un garš tu vari, blē. Pag šitas jātestē? Nē, jau šitas ne. Ui, joban ir. Nē, nē, šitas ir notestēts. Brauc uz to. Mhm. Bļa. Minīši. Bļēķi. Kas ir? Nu tā ir sar domāju. Brauc līkumos sāna palika. Nu, vat, prātīgi. Jā, bļa. Oj, es arī gan... Oj, jā, paliku. Es tipa savācu. Es tipa savācu, bet nu viņš uz otru būs kā pļaucās. Mēs pisīs iekšā huji, bļa. Palika. Tipa, bļa. Vienu pusi savācu, otru nesavācu, bļa. Domāju, tas šķeldotais priekšā vainīgs. Jā, jā, jā. Jā, bal, visu zaļu šnaku, jo aizgāju visu pelēks bija. Tā ir, ne? Tā, piekas. Ahujēķi. Kur jūs tās pārbērēja piekams salikāts? Tās jau jādod nost. Tās jau ir nodotas. Jūs atdevāt prom? Jā! Robļi. Es neko nezinu. Ar ko es tad? Nebija. Mēs ar pupiņu vainīgi. Jā, tā uz atdevu, jā, pareizi. Mēs ar... Gribēju, blin, aizvest cilvēkam minerāļus uz nu, tad ņem, ņem vēlreiz. Ņem vēlreiz. Ar kāba tā un ved, nu kas tev liedz? Jā. Aizmirsām par to, ka jākaļ to tie lauku un jākaļas, jā. Nu, paņem taču pa jaunam pupiņam. Jā, tur kapeiks noteikti taču iznomāt maksā. Ja nē, tad nodosim tolmetā kādu traktoru tur. Ar manša vainu, brā. Ko, to es teju. Metriņš nav metriņš. Metriņš. Nu, metriņš, jā, nu, jā, jā, jā. Ja nepietiks ar metriņu, tad anša, jā. Ei, dirst, kurš tad teic sētnā? Otreiz neiešu sētnā. Mums nav izdevīgi viņu prostat opirkt vienu. Cik viņi maksā? Tā ir tā lietota 21 tūkstoti. Bļa, zikā tikko bija? Jā. Es braucu gan benzīnu tā, ka prostat uzkāpīja līdz 3000 pingam MS-am, ķipa, un traktors aizlido pa gaisu, bļa. Pacēlās vienkārši gaisā, bļa.
Vienkārši pacēlās gaisā, bļe. Ilons Masks ir savu SpaceX iejaucās, tad ne? Jā. Man liekas, tas, jā, šķaudotājs priekšā vainīgs. Ar šitas gadījumā nav vīrēts? A, viņu vajag priekšā man? Viņu, tas ir, kas ir pirms, nē, es vienkārši pieliku priekšā, ja gadījumā ieraugu kādu kogabalu vai kādu celumu vēl. Ar šitas musējais, ķipa? Jā. Ai, zīmēl. Tā pildās dīzās. Nu, jau pusdienu, nahu, ja esi dosēdējis pie datoru, blēd. Jā. No pusdienas laika. Jā, no.